Ņemsi šitā. Tad vakēs no karot. Tev jau ir pievienoties droši. Monas ierašanās slimnīcas palātā līdzinās prieka sprādzienam. Man emocijas es pat parunāt ar savas. Slimnīcā, kad guļ, protams, nav tas labākais prieks vispār, bet šis kaut kas ir tāds liels pupēts attāk. Tiešām prieks, liels prieks. Slimnīcā jau ir, protams, karlaicīgi tā skumi, protams, prom no ģimenes, bet ja tev šitāds draugs ir blakus, tad jau, es domāju, prieks liels ir no viņas. Un vēl pirms pacienta četrkājainais dakteris saņem visu personāla mīlestību. Nu, mēs jau tāds bieži neredzam. Es vēl nekad neesmu redzējusi, ka pie mums nāk kāda dzīvnieciņa. Un mums arī vajadzīga terapijas sunīša. Bet jūs jau zinājāt, ka tā ir Mona? Tāpēc, ka es viņu biju satikusi pāris mēnešus atpakaļ, mums bija vienāds, man bija tāds zaķīts un viņai tāds pats. Un viņa uz mani noreģēja, nevis kā uz cilvēku, bet kā uz zaķīti. Monu ģīti. Un bērni pie, nu viņš vienkārši tos bērns, tas sunīts. Es atceros, kā viena meitenīte viņa pa jokam baroja. Un viņš rēdīja pa jokam, viņš rēda. Pirmie bērnu slimnīcā uzsāktajā kanisterapijā nodarbināties suņi ir samojēdi. Mums ir pēdējā ir Stella, tad ir Klaudija, kas šobrīd visiem sveicina, un tā ir Mona. Mona ir tāds kā mūsu pirmsākums šim visam, teiksim tā, jo viņa bija tā, kas ļoti izrādīja to vēlmi strādāt, un viņas dēļ ir viss šis aizstācies. Un jā, mēs nākam uz bērnu slimnīcu, lai radītu prieku bērniem un arī apkārtējiem, kas strādā. To mēs esam novērojuši gan bērnu vidū, gan arī mūsu kolēģu vidū, jo, kad ar sunīšiem mēs ejam cauri slimnīcai, smaidi nav slāpējami, tie nebeidz rimties, tie ir nepārtraukti un, protams, bērnam visnotaļ tas ir pozitīvās emocijas. Bērns mācās arī pieskaršanos, bērns mācās tādu draudzēšanos ar šo dzīvnieciņu. Tāpat ir dažādas šīs metodes. Bērniņš drīkst pabarot sunīti. Sunīči ļaujās saskaitīt zobiņus. Kanisterapija nav valsts apmaksāts pakalpojums un ir iespējama vienīgi pateicoties ziedotāju atsaucībai. Un šo ķepu terapiju var atbalstīt Bērnu slimnīcas fonda mājaslapā. Es tev iečukstēšu ausī nākamo adresi. Zaķisals krastmalu. Aiki Ins Jāns Goldbergs, Latvijas televīzija.